Mēs iesāksim ar to, ka es gribētu dot vārdu manam kolēģim Linardam, kurš varbūt dažos vārdos pastāstīs mums mazliet par šo ieceri, kāpēc mēs vispār šādu vakaru, šos vakarus, kas varbūt stāv mums priekšā, esam iecerējuši. Un tad mēs virzīsimies tālāk. Lūdzu. Paldies! Esiet sveicināti šajā vakarā, un es tiešām labprāt nedaudz ieskicētu tos iemeslus un arī to pieeju, kādā veidā mēs varētu šos vakars pavadīt un kāpēc mēs gal galvā šeit esam. Un īstenībā nodoms un ideja par šāda veida sistemātisku, ilglaicīgu, kas neaprobežojās tikai ar pāris reizēm vien iedziļināšanos teoloģijas jautājumos, gan paskatoties to, kā lietas izskatās šobrīd, gan to, kādas viņas varētu izskatīties. Tā doma mums jau bija sen. Man šķiet, ka tas bija kaut kāds pat šī gada pavasars vai pat ziema, kad mēs par to sākām domāt. Un tas ir saistīts ar to, ka droši vien jūs esat pamanījuši, ka jau daudzus gadus mūsu pašu kā mācītājs prediķos un lekcijās un citās uzstāšanās reizēs, šur un tur parādās kādas domas un idejas, kas ir atšķirīgas no līdšanējās izpratnes par to, kā mēs domājam par kādām kristīgās ticības tēmām un aspektiem. Un kādiem cilvēkiem šīs te domas un idejas ir likušās kā tāds balzāms dvēselēji, citiem ir radusies sajūta, ka kaut kas tiek apstrīdēts vai noliegts vai apšaubīts. Dažiem šī jaunā pieeja ir likusies kā ticība atjaunojoši, citiem kādiem ir licis nostāties kāda aizsardzības pozīcijā. Bet tas, kas mums pašiem ar vienu ir bijis, tas jautājums, kā šīs atsevišķās domas un idejas, vai viņas var savietoties kādā lielākā veselumā? Vai nav tā, ka kaut kā savādāk sākot skatīties uz vienu lietu, kaut kas cits izmainās skatījumā uz kādu citu lietu? Un tāpēc arī mums liekas, ka līdztekst tam, ka mēs jau esam mēģinājuši integrēt kristīgās ticības saturu mūsdienu cilvēku skatījumā uz realitāti, un ir kļuvis skaidrs, ka šāda integrācija un mēģinājums saprast, kā viss sadar kopā, tas arī turpināsies, un tas ir ļoti svarīgi. Tomēr likās nozīmīgi, ka mēs kaut kā varam secīgi iziet sauri visiem svarīgākajiem kristīgās ticības jautājumiem un paskatīties un jautāt, un nebūt viss stāv skaidrs, un mēs atrodamies tādā tapšanas varbūt procesā, saprast, kas ir tas, kam kristietībā ir jāpaliek, un kam ir tādam jāpaliek, kāds tas ir, un kas ir tas, kur kaut kam ir jāmainās. Gan valoda ziņā, kā mēs par kaut ko runājam, gan arī varbūt arī paša satura ziņā. Un tā nav tikai tāda mūsu vien dažu iedoma un izjūta, bet tas ir ļoti pārsteidzoši to piedzīvot, ka pasaulē vienlaicīgi ļoti daudziem teologiem, mācītājiem, bet arī citu profesiju pārstāvjiem vienlaicīgi rodas līdzīgas atziņas par to, kāda veida kristietība varētu būt šī gadsimta cilvēkam un varbūt nākamo gadsimta cilvēkiem. Un tas man šķiet ir, ka mēs varam darīt šajos vakaros kaut ko, kas varbūt ir iedīgļi un aizmeķi kaut kam, kas pārsniegs arī mūsu pašu mūžu ilgumu. Tas princips un tā pieeja, kas man šķiet ļoti svarīgs, ir, ka mēs varētu kopīgi balstīties tajā Jēzus piemērā, par ko mēs lasam Mateja evaņģēlijā, ka proti viņš saka, es neesmu nācis balsvību atcelt, bet piepildīt. Es palieku tajā tradīcijā, kurā es esmu, un Jēzus palieku tur līdz viņa nāvei, un arī Jēzus sekotāju ir šajā savā reliģijas tradīcijā, bet viņš meklē tai kādu padziļinātu, paplašinātu skatu.
Un meklē, kā varbūt kaut kas, kas ir kļuvis savs un formāls un daudziem nesaprotams un pat vairs neticams, kā tas var atjaunoties un, tā teikt, atdzīvoties kādā jaunā ar realitāti un dzīvi saistītā veidā. Un tāpēc jautājums beigās arī nav par kādu kristietību, kas ir kaut kur ārpus mums, par kādiem cilvēkiem, kas ir ārpus mums, bet par to, nu, kāda tad ir tā kristīgā ticība, kuru sludināt un praktizēt un lietot un kuru izbaudīt gribam mēs. Kāda ir tā kristīgā ticība, kas mums varētu palīdzēt dzīvot laimīgāks un piepildītāks dzīves un kāda varētu būt tā kristīgā ticība, kura veicina to, ka šādas dzīves ir visiem cilvēkiem uz šīs zemes un kā mēs varam palīdzēt savstarpēji viens otram dzīvot vienkārši labāks dzīves, laimīgāks dzīves. Un beigās, kas ir tā kristīgā ticība, kuru mēs gribam pārstāvēt un kurai mēs gribam piederēt un ar kuru mēs gribam būt uz tu, nevis kā uz kaut ko, uz ko mēs skatāmies no malas. Tā kā man patīk, ka viens no katoļu teologiem, Karls Rāners, viņš raksta, ka mēs dzīvojam tādā neparastā cezūras laikmetā, kas nozīmē, ka ļoti līdzīgi tāpat kā kristietības vēsturē jau ir bijis tāds laikmets, kur viņa no vienas uz ebreju kopienu fokusētas kristīgās ticības un prakses, viņa pārgāja jau Romas impērijas daudz plašākā kontekstā un kļuva nozīmīga visiem impērijas cilvēkiem, un tam tas bija tāds liels notikums un liels pārmaiņas. Un Rauners raksta, ka lūk, varbūt arī mēs dzīvojam šādā laikā, kur kaut kas, kas šobrīd ir saprotams un skaidrs, varbūt samērā nelielam cilvēku pulkam, un diemžēl šis pulks kļūst arvien nelielāks pasaulē, kā tā varētu pārvērsties par kaut ko, kas ir nozīmīgi vienam mūsdienu cilvēkam jebkuršajā pasaulē. Un kaut kādā ziņā arī mēs esam pateicīgi, ka varam būt pie šī mazā darba klāt šeit pirmdienas vakaros otru draudzes centrā. Varbūt kolēģi kaut ko var papildināt pie šīs? Es tikai varētu piebilst, vispirms labvakar arī no manas puses, es tikai gribētu piebilst, ka šis patiešām ir tāds jaunradas process. Idejas, par kurām mēs runāsim, protams, ir kādu laiku cirkulējušas mūsu pašu apziņā, jūs esat tās dzirdējušas prediķos, vai citādās uzrunās, bet nav tā, ka mēs esam jau visu savā starpā izrunājuši, izdiskutējuši, par visu vienojušies un tagad nāksim pastāstīt, kā ir īstenībā. Tā gluži nav. Tas, kam mēs būsim visi liecinieki, būs tāds tiešām teoloģisks jaunradas process, kur mēs diskutēsim par lietām un mēs esam trīs dažādi cilvēki ar trim dažādām pieredzēm un skatījumiem, un mums katram būs kādas savas pārdomas un idejas, un varbūt mēs mazliet, nezinu, strīdēsimies vairāk vai mazāk savā starpā, diskutēsim savā starpā, uzdosim jautājumus viens otram, cerēsim sagaidīt jautājumus arī no jums, un pa visiem kopā tad mēģināsim katru reizi, katrā šajā vakarā par katru attiecīgo tēmu saprast, nu, kā tad izskatās kristietība šajā konkrētajā jautājumā 21. Gadsimtā? Kas mums, kā lūk, 21. Gadsimta cilvēkiem, kas mums ir saistoši, kas varbūt vairs nav saistoši, kas ir jāpatur un varbūt kas ir jāatstāja pagātnē, tur, kur tas ir bijis. Tā kā es gribētu, jā, mūs varbūt noskaņot uz tādu brīvāku jaunradas procesu, kurā mums nav jāsagaida, ka mēs jau zinām visas atbildes un tagad tās tā autoritatīvi jums izstāstīs. Nu jā, un es no savas puses vēl piebildīšu to, ka, manuprāt, ir ļoti liela nepieciešamība mūsdienu cilvēkam kaut kā, ja tā drīkst teikt, konstruktīvi iepratīt teoloģiskiem jautājumiem pieiet, jo mēs dzīvojam tādā laikmetā, kur visi māk ļoti viegli nokritizēt kādas idejas, mēs tai skaitā. Un, protams, mēs saprotam, tas nedarbojas un tas īsti nedarbojas un tam arī vairs neviens nevar ticēt. Bet tad brīžiem man liekas, ka mēs paliekam pie tādas sasista trauka
jo nu, nekas neder, bet tad jautājums ir, kas der. Un lūk, tā ir tā problēma, ka kādreiz sprediķos mēs varam iedot atsevišķu impulsu, bet lai tas trauks būtu tāds, kurā tas ūdens turās iekšā, kurā mēs varam atrast savu vietu, citiem vārdiem sakot, nu, viņam ir jābūt daudz maz noformētam, viņam ir jābūt tādam, kurā nav kāda liela cauruma. Jo man liekas, ka kādreiz cilvēki klausās, viņi saka, nē, nu ir jau interesantas tās idejas, ko mēs tur Toņkalna draudzē dzirdam, bet ziniet, tas mums neiet kopā ar to un to un to, un Bībelē taču vēl ir tas sacīts. Un kā tad jūs varat apgalvot šo lietu un vienlaikus nepaskaidrot man to visu pārējo, kas man līdz ar to kļūst neskaidrs, vai ne? Un līdz ar to tas, ko mēs mēģināsim tomēr darīt, un kā jau kolēģi teica, tas ir tāds process, nevis gatavs rezultāts, mēs te neprezentējam gatavu rezultātu, bet vienlaikus tas, ko mēs mēģināsim darīt, ir iet šo maķinīt konstruktīvo ceļu. Bet mazliet man jūs arī jābrīdina, ka, protams, šī ceļa gaitā būs posmi, kuros mums vajadzēs vēl ar vienu pastāstīt, kāpēc no mūsu skatu punkta kaut kādi līdzinējie formulējumi ir savu laiku pārdzīvojuši. Un, piemēram, lai jūs saprastu, par ko iet runa. Piemēram, ļoti daudzas lietas, kas mūsdienās tiek uzskatītas par tipiski kristīgām un tipiski pareizo kristietības skaidrojumu. Piemēram, nu nezinu, kāpēc Jēzus nāca pasaulē? Viņš mira par mūsu grēkiem. Ko tas reāli nozīmē ir, ka mēs bijām visi vainīgi Dievu priekšā, bet viņš, Dievs šai gadījumā negribēja mūs visus kaut kā sodīt un nomest elles ugunīs, un tāpēc viņš sūtīja savu dēlu, kurš izcieta sodu par mūsu grēkiem mūsu vietā. Es domāju, ja vidusmēra kristietim šādu skaidrojumu pateikt, mēs varētu piekrist, ka tas ir, ar ko mēs šobrīd dzīvojam. Taču liels būs jūsu pārsteigums, ja es sacīšu, ka šāds kristietības skaidrojums ir samērā nesens. Tas ir kāds 19. Nu varbūt mazliet pāris gadsimts iepriekš kaut kādi pirmie iedīgļi ir tikuši iedibināti, lai šādi par lietām runātu. Tieši tāpat tas ir par daudziem ētiskiem jautājumiem, kur mums liekas, ka teju vai kristieši visu 2000 gadu garumā ir domājuši tā, kā daži ļoti skaļi kristietības pārstāvi šobrīd to saka. Un tāpēc viens no tādiem lieliem atklājumiem būs, ka kristietība savā vēstures gaitā ir ļoti dažādi lietas skaidrojusi. Un dažkārt, tad, kad mēs ieraugam, kā tas ir ticis darīts pirmajos gadsimtos, mums ir liels šoks, cik tas ir moderni. Cik tas ir savādāk, nekā mēs esam pieraduši mūsdienās par to runāt. Un es gribu cerēt, ka tā arī būs mūsu kopīgā pieredze. Jūs sapratīsiet, ka dažkārt mēs nevis ārdam, ja tā drīkst teikt, vai kaut kā drupinam kristietības pamatus, bet mēs drupinam viņas konkrētās interpretācijas, kuras tikai liekas, ka viņas ir bezgalīgi sens. Nu, lai jūs man ticētu, piemēram, ticat man, Jēzus nestaigāja ar noteiktu apģērbu, kā mēs šobrīd, piemēram, redzam mācītājus valkājam divkalpojumos, ir īpaši tādās draudzēs un vietās, kur šie tērpi ir īpaši skaisti. Šie tērpi ir radušies konkrētā vēsturiskā posmā. Un īstenībā, ja mēs zinātu, no kurienes viņi ir radušies, mēs varbūt visi būtu pirmie, kas sacītu īstenībā, nē, nevalkāsim šos Romas diecēžu, teiksim, vietvalžu valdnieku tērpus, bet mēģināsim saprast, ka Jēzus bija ebrejs un viņš bija pavisam vienkārši cilvēks. Līdz ar to, te būs tas process, kurā mēs mācīsimies saprast, ka daudzas grūtības šodienas cilvēkam ar kristietību saistās nevis ar kristietību, bet ar viņas pierastajiem skaidrojumiem un saprotot, no kurienes viņa cēlušies un kurp viņa mūs ved, mēs bieži vien iegūstam ļoti lielu tādu telpu, kurā izrādās mēs varam būt, kā mēs sakam, normāli cilvēki un vienlaikus patiesi un īsti ticēt un sekot tam, ko mēs varbūt sirds dziļumos arī izjūtam kā vērtīgu, kas ir tā mūsu pārliecība. Bet, nu, tas ir garš process un garš ceļš. Es vēl tikai gribēju piebilst, ka šos vakarus mēs organizēsim tādā sistemātiskā veidā, proti, nu, tā, kā to dara sistemātiskā teoloģija, kura ļoti konsekventi iet cauri noteiktiem teoloģiskiem jautājumiem, lai mums visiem, tai skaitā mums, bet arī mums visiem šeit klātesošiem, lai mums veidotos tāds sistemātisks un skaidrs priekšstats par kristietību, par kristīgās ticības pamata idejām.
Un es arī vēl gribētu piebilst, ka mēs neesam ārkārtīgi, mēs esam ierobežoti, protams, šī vakara kaut kādā laika periodā, vai ne, mēs tā kā negribētu šeit uzkavēties stundām ilgi, bet mēs neesam ierobežoti tādā plašākā laika griezumā, ja mēs redzam, ka par kaut kādu jautājumu, kas ir kristietībā pietiekami svarīgs, mums rodās kaut kādi citi jautājumi. Mēs redzam, tas vēl nav izsmelts. Mums nav, mēs neesam pakļauti kaut kādam sarakstam, kaut kādām tēmu sarakstam, ka mums ir līdz 1. aprīlim jāaiziet cauri tur 15 tēmām. Ne? Tas ir ļoti svarīgi. Var sakot, gadiem ilgi. Gadiem ilgi, jā. Visu mūžu varēsim dažus jautājumus studēt. Bet tas, kā mēs darīsim šovakar, mēs tomēr esam katrs pagatavojuši kaut ko zem šī lielā virsraksta. Ja jūs vēl atceraties, mēs pieteicām, ka šī vakara tēma ir, vai par Dievu var pateikt vēl kaut ko jaunu, reliģijas un teoloģijas uzdevumi mūsdienu kontekstā. Nu, tātad paši lielākie jautājumi. Vispār, kāpēc mēs runājam par teoloģiskiem jautājumiem? Varbūt mums to visu nevajag, ja tā drīkst teikt, vai ne? Varbūt tā ir tāda ilūzija, kurai vispār nav jēgas tālāk laiku veltīt. Mēs taču dzīvojam 21. Gadsimtā, mēs zinām, ka nekādas tur būtnes aiz mākoņu malas, nu, cik mēs tā fiziski mēs varam to iedomāties, nemājo, un līdz ar to punkts, vai ne? Līdz ar to jautājums vispār, ko mēs mēģinam darīt tanī brīdī, kad mēs nākam kopā kā kristieši, un mēs sākam runāt par ticības jautājumiem. Un šeit, kā pirmajam es gribētu vārdu tad dot Kasparam, iespēju izteikt savus pārdomus par šo tēmu. Nu jā, un tā vakara struktūra, tikai vēlreiz atgādinot, būs apmēram tāda, ka par konkrēto tēmu attiecīgajā vakarā mēs katrs pateiksim kādas savas ievada pārdomas, pārējie abi kolēģi uzdos kaut kādus savus, varbūt precizējošus jautājumus, vai izteiks kādas iebildes, ja tādas radīsies, un tā mēs trietā šo tēmu mazliet tā savā starpā izrunāsim un apspriedīsim, un tad beigās, jādomā, mums vēl būs laiks, un būs auditorijai arī dzen varbūt kādi jautājumi par konkrēto tēmu, un tā mēs pa visiem kopā tad ar šo tematu jācer šajā vakarā tiksim galā. Bet nu lūk, ja man jautātu, kādēļ, kā jau kolēģis pareizi sacīja, beigās 21. Gadsimtā, kāpēc mums joprojām ir nepieciešama teoloģija, kāpēc mums joprojām ir nepieciešamas sarunas un domu apmaiņa par reliģiskas dabas jautājumiem, es gribētu atbildi saskatīt, nu, varbūt pakāpjoties vienu solīti atpakaļ. Proti ne pašā teoloģijā un ne pašā reliģijā un ne tajos jautājumos šīs pieredzes ietvaros, bet pakāpties vienu solīti atpakaļ un mēģināt saprast līdz ar kognitīvajām zinātnēm, tātad ar zinātnes veidu, kas pēta, kā funkcionē cilvēka prāts, mēģināt saprast, kā tad mēs kā cilvēki, kā mēs kā indivīdi funkcionējam šajā pasaulē, kā darbojas mūsu prāts. Un tas ir ļoti svarīgi, jo kognitīvās zinātnes pēta to, kā mēs uztveram pasauli, kā mēs uztveram realitāti, kurā mēs atrodamies, kam mēs pievēršam uzmanību, kā mēs atceramies lietas, kā mēs kaut kādas idejas viens otram izklāstam, kā mēs, citiem vārdiem, konstruējam savu pasaules redzējumu. Ar šo ļoti plašo tādu izpētes lauku nodarbojas tā saucamās kognitīvās zinātnes, kas pēta cilvēka tātad prātu, tos konceptus, kurus mēs izmantojam, lai aptvertu realitāti, kāda tā ir, un atklājumi, kas ir kognitīvajās zinātnēs, vedina domāt, ka cilvēkam ir ļoti dabiski būt reliģiskam. Cilvēkam ir ļoti dabiski agri vai vēlu piedzīvot tāda veida pieredzes, kuras viņš apzīmē kā reliģiskas. Cilvēkam ir dabiski
ticēt Dievam, Dieviem, garīgām būtnēm un interpretēt daudzus šajā pasaulē notiekošos procesus tādā reliģiskā veidā. Es neesmu drošs, vai būtu nepieciešams šobrīd iedziļināties, kādi tieši procesi novēr pie tā, ka mēs esam dabiski reliģiozi. Varētu tikai pasacīt to, ka šie pētījumi, kas tiek veikti ar cilvēkiem, un turklāt tiek veikti jau ar pavisam maziem bērniem, faktiski jau novērojot uzmanīgi un pētot zīdaiņus, kuri vēl nemāk runāt, kuriem vēl nav nekādas kultūras ietekmes. Šie mazie bērni vienkārši tiek vēroti, kā viņi reaģē uz dažādām lietām, kam viņi pievērš uzmanību. Un veicot šos pētījumus, kļūst aizvien skaidrāks, ka mēs uztveram lietas šajā pasaulē dažādos līmeņos. Mēs uztveram lietas viņu fizikalitātē, mēs uztveram lietas, kurām ir telpa, kuras, tad mēs uztveram lietas, kuras ir kā cieti priekšmeti, tad mēs atšķiram lietas, kas ir dzīvas, tad mēs atšķiram vēl lietas, kas ir kustīgas, un tad beigās mēs atšķiram lietas, kuras mēs saucam par cilvēkiem. Citiem vārdiem, veids, kā mēs konceptuāli skatāmies uz pasauli, ir diezgan labi izpētīts. Un tā rezultātā ir izdarīts secinājums, ka jā, pateicoties tam, kā darbojas mūsu prāts, mēs diezgan dabiski sliecamies būt reliģiski cilvēki ar reliģisku pieredzi. Katrs indivīds, katrs no mums ieskaitot, esam gājuši individuāli šādam procesam cauri. Bet paralēli tam, kā mēs katrs kā indivīds funkcionējam, paralēli tam mēs kā sabiedrība laika gaitā šo daudzo gadsimtu laikā kopš cilvēks pastāv, mēs esam uzkrājuši dažāda veida zināšanas par to, kā funkcionē pasaule, lūk cilvēku ieskaitot, kā saprast lietas, kā darbojas noteikti procesi. Un noteiktos brīžos šīs mūsu iekšējās pieredzes, šie mūsu iekšējie pārdzīvojumi vai mūsu pārliecības, tai skaitā reliģiskās, viņas agri vai vēli ir jāsalāgo ar to, ar tām zināšanām, kuras mēs kā cilvēks esam uzkrājuši. Nu, piemēram, kādu piemēru, lai iedot, es tenet mēdzu iesvētāmajiem iesveic mācībā jautāt, cikos šorīt leca sauli? Vai kāds no jums zina, cikos leca sauli šorīt? Sešos. Nu, pieņemsim, ka sešos. Bet, un mēs visi saprotam, ko es tikko pajautāju. Es pajautāju, cikos leca saule, un mēs katrs mēģinājām izmisīgi atcerēties, vai mēs zinām, cikos leca saule vai nē. Bet mēs neviens nepamanījām fundamentālu problēmu šajā jautājumā. Proti kā? Saule nelec. Saule nelec. Lec. To var redzēt. Saule nelēkā. Saule nav zaķis. Saule nelēkā. Ja? Citiem vārdiem sakot, mūsu valoda šajā gadījumā ir saglabājusi ļoti senus priekšstatus par to, kā darbojas pasaule. Un mēs mierīgi šo valodu lietojam. Lai gan, ja mums tā uzmanīgi vēlreiz pārjautātu, un mums tā atgādinātu, jā, mēs taču saprotam, zeme griežās ap savu asi, ne jau saule kustās, ne jau saule lec virs horizonta. Hops! Un sešos no rīta saulīt uzleca, un mēs viņu ieraudzījām. Nē, tā ir zeme, kas griežās ar noteiktu ātrumu ap savu asi, turklāt 1600 km stundā apmēram. Zemeslodes griešanās ātrums ap savu asi, ja kas ir 1600 km stundā, nenormāls ātrums. Bet ja tā jautātu, nu kur tā griežās mācītāji? Jums varbūt griežās.
te viss mierīgi, te viss stāv, nekas negriežās, ja? Bet nē, zemeslode rotē ar šādu ātrumu. Lūk, tādā veidā mēs kaut kādas lietas nepamanām, kaut kādas lietas mums šķiet pašsaprotamas un dabiskas, bet viņas ir pretrunā ar to, ko zinātni lēnām pamazām zinātnieki šo gadsimtu laikā ir uzkrājuši. Tas pats, draugi, attiecās uz dažāda veida reliģiskām pieredzēm un atziņām. Un tas nozīmē, ja man jautā, kāpēc mums joprojām 21. Gadsimtā ir jārunā par teoloģiju un reliģiju, tāpēc, ka šādas diskusijas ir tas starpposms, starp tā mūsu ļoti dabiskajām izjūtām, ar kādām mēs te jau piedzimstam, kuras te jau bioloģiski mūsos ir iestiprinātas, starp šīm dabiskajām izjūtām un šīm kopīgajām, uzkrātajām zināšanām mums kā cilvēcei. Tur ir ļoti liela starpība. Un salāgot šo visu, tas būs aktuāli, un tas ir aktuāli 21. Gadsimtā un 17. Gadsimtā, un kamēr vien cilvēks ir domājis un gribējis saprast šo pasauli, tas aizvien būs aktuāli. Jo mēs vienmēr būsim reliģiski, mēs vienmēr būsim ar šo tendenci skaidrot un piedzīvot garīgas, reliģiskas parādības, un mums vienmēr būs jāsaprot, kā tas iet kopā, un kur ir tās robežas, un kā pareizi atbilstoši šīm jaunajām uzkrātajām zināšanām, kā interpretēt tās pieredzes, tās pārliecības, kuras mūsos kā individos rodas. Nu, es atbildētu šādā veidā. Un varbūt uz pašu to pirmo jautājumu, vai joprojām ir iespējams pateikt kaut ko jaunu, gan jā, gan nē, jo no vienas puses, par Dievu līdz šim ir pasacīts, nu, ārkārtīgi daudz, nu, tik daudz, ka šķiet, ko vispār vairs tur var pateikt. Un tajā pašā laikā mēs aizvien piedzīvojam kādas jaunas zināšanas, kādas jaunas atklājumus, kādas jaunas teorijas, kādas jaunas hipotēzes par pasauli, par realitāti. Un tādā nozīmē mūsu izpratne, vai mūsu bilde par realitāti nemitīgi mainās. Nemitīgi mainās. Kādi jautājumi diezgan lēnām, kādi diezgan ātri, bet mūsu uzkrātās zināšanas visu laiku plūst un mainās. Un līdz ar to arī par Dievu mums būs un ir aizvien jāmācās runāt no jauna, no jauna, no jauna, no jauna. Un jāsaprot, kas tad tiešām ir tas fundamentālais, un kas ir tas vienmēr pārējošais, kas ir jānoformulē varbūt katrā laikā, katrā jaunā paudzē, kaut kādos citādos jēdzienos. Bet es gribēju, lai tu varbūt paprecizēji mazliet to, kādā nozīmē tad cilvēks ir dabiski reliģios. Tu vari mazliet to paskaidrot, jo man liekas daudziem cilvēkiem liktos, ka gluži otrādi, ja mums netiktu kaut kas iestāstīts attiecībā par ticību, netiktu dot šī ideoloģija, šie skaidrie uzstādījumi, tad iespējams, ka tāds mazs bērns izaugtu par Dievu nemaz nedomājot. Kas ir tas, ko tie kognitīvisti saka pēc? Varam teikt, ka cilvēks ir reliģios. Viena no tādām, tas ir labs jautājums, paldies, viena no tādām ļoti spilgtām atziņām kognitīvajās zinātnēs ir secinājums, ka mums cilvēkiem ir... Nu, mūsos iebūvēts te vai tāds mehānisms, kurš ļoti jūtīgā veidā apkārtējā pasaulē meklē dzīves būtnes. Jeb tādus nodoma aģentus angliski izsakoties, intentional agency. Ļaujiet man paskaidrot. Iedomājieties, jūs ejat pa mežu, pastaigājieties, un tas ir veselīgi, un tas ir jādara bieži un daudz, un jums ir iescīnītais maršruts, jūs ejat, jūs apmēram zinat, tur tā taciņa aiziet tur un tas tur, un pēkšņi jūs ar perifēro redzi tā ar atskaktiņu pamanat kaut ko zemē un satrūkstaties un salacaties, jo jūs ieraudzījāt čūsku. Nav zināms vai zaltis, vai varbūt odze, bet čūska ir čūska un jūsu reakcija ir momentāna
un jūs vienkārši salicaties, tāpēc, ka tur uz celiņa ir čūska, un kas to zina, iepodīs un būs slikti. Bet tajā pirmajā izbīlī jūs salicaties un apskatāties vēlreiz rūpīgāk. Nē, nav tā čūska, zars mētājās. Nu, es domāju, gan jau kādreiz mums tā būs gadījies, tādos vai citādos apstākļos. Tad lūk, to dēvē par kļūdas menedžmentu. Labāk no tāda cilvēka izdzīvošanas viedokļa, kaut vai 5 reizes tur ieraudzīt čūsku un kļūdīties, nekā padomāt, ai, tas taču tikai zars, un tev iekož reāli čūsku. Ja? Tāpēc šī tieksme mūsos, saskatīt dzīves būtnes, redzēt varbūt apdraudējumu tur, kur tā nav, ir ļoti izteikti. Vai, piemēram, lūk, senais cilvēks iet pa savannu un pēkšņi krūmos tur kaut kas. Ja? Un tā vietā, lai nospriestu, ai, tas jau tikai vējš. A tur sēž zobens zobu tīģeris un tulīt tev apēdīs. Tad lūk, labāk pirmajā brīdī padomāt, ka tur sēž zobens zobu tīģeris, kurš grib tev uzbrukt. Nekā izdomāt, ka tas ir tikai vējš. Citiem vārdiem sakot, mēs esam tā nu, uztjūnēti vai tā nofokusēti uz to, ka mēs esam ļoti jūtīgi saredzēt dzīves būtnes procesos, kas notiek mums apkārt. Un, piemēram, šis mehānisms mūsos, kognitīvie zinātnieki saka, ir viens no noteicošajiem, kāpēc arī citādos procesos, plašākos procesos, mums ir tendence domāt, a kas aiz tā stāv? Nu, piemēram, nezinu, kāds vinnē loterējā miljonu, vai ar kādu notiek liela nelaime, vai, piemēram, nezinu, tur jūs ejat pāri pa ceļu un pēkšņi jums milzīgā ātrumā pabrauc garā mašīna, un tā par mata tiesu jums paveicās un nenotiek avārija. Tad tādos visādos ļoti spilgtos dzīves brīžos mums ir šī tendence domāt un jautāt, bet kā tas tā varēja notikt. Un šī dabiskā tendence saskatīt dzīves aģentus, tā sakot, kaut kādas būtnes aiz procesiem, tā agri vai vēlu cilvēkam liek aizdomāties, ka kaut kas ir vēl šajā pasaulē. Sauksim to par augstāko spēku, sauksim to par Dievu, tas jau lūk tālāk jau tad ir tāds kultūras jautājums. Bet tā mūsos iebūvētā reakcija ir gribēt diezgan dabiski saskatīt cēloņus kaut kādiem notikumiem un aiz tiem redzēt lūk šos tādu nodomu, kas, ko varētu radīt kaut kāda dzīva būtne. Un arī tas, ka cilvēkos ir tāda iebūvēta, atkal iebūvēta, jāsaka, tādā ļoti agrīnā līmenī, tas atklājās bērnībā, iebūvēta nepieciešamība domāt par pasauli kā par apzināti radītu. Nu, ka nevis vienkārši mēs tā dzīvojam un te notiek tādas visādas nejaušas lietas, tādā nejaušā secībā, bezjēdzīgā un kaut kā mēs tā dzīvojam, bet mūsos ir tāda diezgan dabiska vēlme saprast un ieviest jēgu. Un tad lūk, kombinācijā šos dabiskos mehānismus, kuru mūsos ir, viņus sakombinējot kopā, mēs agrāk vēl nonākam pie idejas par Dievu, par gariem, par citām garīgām neredzamām būtnēm, un tur jau sāk veidoties ļoti konkrēti reliģiski priekšstati. Bet tad iznāk, ka tā ir tāda ilūzija. Nē. Tad mēs pārskatāmies visu laiku. Un tas arī ir ļoti labs jautājums, starp citu, paldies. Tas, ka šie mehānismi mūsos ir dabiski, nenozīmē, ka mēs vienmēr kļūdāmies. Jo varbūt 3 reizes no 4 tur uz tā meža celiņa jūs salicāties, un tas bija tikai zars, bet 4. reizē jūs salicāties, un tur patiešām ir čūska. Tā kā šie dabiskie mehānismi ir paredzēti, lai mēs dzīvotu ar tiem, lai mēs tos lietotu, lai mēs tos izmantotu savai dzīvei, savai izdzīvošanai. Un līdz ar to būtu loģiski nepareizi
automātiski pieņemt, ka tā kā šie reliģiskie procesi mūsos veidojas dabiski, tāpēc tās ir ilūzijas un tāpēc tas viss nav taisnība. Bet kas notiek tad, kad cilvēks ir jau tā, tik bieži gājis pa to mežu un tik daudz redzējis tās čūskas, ka viņā ir ļoti uztrenēta tā izjūta un viņš vairs nekļūdās. Viņš zina, tā ir čūska, tas nav zars, un ka viņš skatās un viņš redz, tas ir zars, viņš nekustās. Bet citiem vārdiem, vai runa par Dievu ir tikai līdz tam brīdim, kamēr viņš mums palīdz izprast realitāti, kuru mēs vēl neizprotam līdz galam, vai runa par Dievu ir, viņai ir kaut kāda daudz tālāka perspektīva, ka tā realitāte pat par sevi ir vienā brīdī varbūt neizspētama, neizsmeļama, un līdz ar to tā runa turpinās. Es domāju, ka realitāte priekš cilvēka joprojām ir neizpētāma līdz galam. Mēs joprojām viņu mācāmies saprast un interpretēt, un līdz ar to joprojām jautājums par Dieva klātbūtni un Dieva darbību šajā pasaulē paliek aktuāls. Protams, ir jārēķinās, ka tādā nozīmē Dievs visu laiku tiek atbīdīts mazliet tālāk un tālāk un tālāk. Ja? Un tā ir pamatota kritika, kas tiek izteikta. Nu, ja, piemēram, nezinu, alu cilvēks, kurš nepārzināja vēl kaut kādus dabas procesus, viņam likās, ka pērkons tur runā Dievs no mākoņa, tad lūk, kā kolēģis pirms brīža izteica pieņēmumu, ka debesīs Dieva nav tādā fiziskā nozīmē, ja? Tad jā, Dieva koncepts tādā veidā tiek attālināts, bet tas nepasaka, ka Dieva nav. Jā, mēs aizvien... Šis Dieva koncepts aizvien ir klātesošs, viņš aizvien ir, tā sakot, noderīgs mūsu pārdomām, mūsu dzīvei, un mēs no viņa vaļā netiekam. Un es domāju, ka netiksim vaļā nekad. Un tieši tāpēc, ka šī izjūta mūsos ir dabiska, un tieši tāpēc, ka katrs piedzimušais cilvēks šajā pasaulē šiem procesiem iet cauri, šī diskusija mums aizvien būs visu laiku nepieciešama. Es te atceros vienu filozofu, kurš šai sakarā bija laikam apmēram tā izteicies, ka ja Dieva nebūtu, tad viņu vajadzētu izgudrot, ja, jo tas ir, acīm redzot, paturpinot to tavu domu veids, kā cilvēks vispār ir spējīgs dzīvot šai pasaulē. Un paši būdami personiski, mēs dabiski arī pasauli uztveram kā personu, tajā notiekošo, mēs uztveram savu šo personu prizmu. Nu jā, es no savas puses tikai vēl arī dažas lietas gribu pateikt, drošības labad atgādinot, ka pats šis vārds reliģija, mēs jautājam cits starpā, kāda ir reliģijas nozīme. Pētnieki tur mazliet strīdās, kā īsti ir cēlies šis vārds, ir divas versijas. Religāri nozīmē sasiet kopā, relegāri nozīmē no jauna stāstīt. Un es tiešām arī personiski pieturos pie domas, kas faktiski ieskanējās Kaspara teiktajā, ka īstenībā cilvēks nevar iztikt bez tā, lai ieraudzītu savas dzīves notikumiem, kas brīžiem ir saprotami un brīžiem liekas ļoti jocīgi un ārpus kaut kādas kārtības ejoši. Ieraudzītam visam kaut kādu kopainu jēgu. Es domāju, vienalga, vai mēs ticam Dievam vai nē, vienalga, kā mēs atbildētu anketās uz jautājumu par mūsu reliģiozitāti, katrs cilvēks veido tādu zināmu pasaules ainu. Un viņš to veido nevienmēr rakstīdams filozofijas traktātus vai teoloģijas traktātus, bet dažkārt viņš to kaut kā ļoti intuitīvi veido, un tas izpaužās viņa darbībās, tas izpaužās jā, nu, manā uzvedībā, manās emocijās, manās izjūtās par pasauli, ko bieži vien es nemaz vārdos neietērpju. Un šeit man gribētos teikt, ka reliģija kaut kādā ziņā ir tāds, tiešām vienmēr klātesošs jautājums. Tas ir tas jautājums par to, kā mēs sasienam lietas kopā. Un tikai atkal man jāsaka, īstenībā pārējie pēdējos kādos 200 gados šis vārds ir ieguvis tādu ļoti konkrētāku iezīmi. Proti, es nezinu, cik daudz jūs par to zinat, bet īstenībā apgaismības laikmeta domātāji un mazliet pēc tam viņi diezgan mērtiecīgi šo it kā jau senāk zināmo vārdu reliģija sāka izmantot, lai aprakstītu viņuprāt
tieši to neizpētīto, vēl nesaprotamo un māņticīgo cilvēku domāšanas daļu. Tā ideja bija apmēram tāda, ka mēs daudz ko pasaulē jau saprotam, bet nu, tad ir kaut kādi cilvēki, kas tur vēl tic kaut kādām senām arhaiskām lietām, nu, un tad tas ir, kas ir reliģija. Jo Eiropa bija nogurusi no nemitīgajiem ticību kariem, no nepārtrauktās vardarbības, kur cilvēki viens otram bija gatavi, atvainojos dzīvību, atņemt, teiksim, kaut kādu atsevišķu ticības jautājumu dēļ, un radās šī doma, ka vajadzētu kaut kā atrast citu pamatu, uz kā mēs stāvam, kaut kādu vispār cilvēcīgu humānu pamatu, kas veidos to mūsu sabiedrību, mūsu valsts izpratni, un valsts nejauksies reliģiskajos jautājumos, un viņi būs kaut kas viens, rūpēsies par mums visiem neatkarīgi no mūsu ticības. Bet, lai aprakstītu to kultūras daļu, kas ir tā problemātiskā, tika lietot šis vārds reliģija. Un tas ir saglabājies līdz pat mūsdienām, kur ir cilvēki, kuri saka, ka es esmu garīguma meklētājs, es esmu garīgs, ja, man interesē garīgie jautājumi, bet es neesmu reliģijos, es neesmu reliģijai piederīgs. Un tas faktiski ir mēģinājums akcentēt, ka es nepiedēru tai ļoti jocīgajai domāšanas schēmai, kur tur ir kaut kāds novecojušas izpratnes par lietām, bet es patiešām mēģinu risināt savus eksistenciālos dzīves jautājumus. Lūk, kas es esmu, kas ir šī pasaule, kas ir mana vieta tajā. Un jums jāsaprot, ka reliģija tātad apraksta visu to, kā cilvēks ir savu bieži vien haotisko, vēlreiz grūti panesamo dzīves pieredzi, mēģinājis kaut kādā vienotā, viengabalainā ainā ietērkt. Un to ir darījis caur rituāliem, caur, jā, manis pieminētajām dažādajām darbībām un norisēm, bet cita starpā to ir darījis, zināmā mērā, skaidrojot šo realitāti. Un, protams, iepriekšējos gadsimtos ļoti raksturīgi ir šajā skaidrojumā ietērp šo jēdzienu Dievs vai Dievi un ietvert, teiksim tā. Un tas nozīmē, ka es skaidroju šo pasauli caur atsaukšanos uz kaut ko, kas ir vēl lielāks, vēl plašāks par to, kas ir tas, kas viņu ir radījis, kas viņu ir veidojis, un ja es gribu saprast savu dzīvi, tad es nevaru skatīties tikai uz saviem tekošajiem dzīves notikumiem, bet man ir jāredz kaut kāda lielāka aina. Ja es skatos uz to nelaimi, kas ar mani ir notikusi, man atnāca karaspēks no kaimiņu ciema un vienkārši nokāva visus man pazīstamos cilvēkus. Ja es uz to paskatos tikai no materiālā viedokļa, tad tā ir absolūta katastrofa. Viss mana līdzinējā dzīve bijis tevi vai veltīgi, viņi vienkārši beidzās ar neko. Un tāpēc es mēģinu glābties to jēgu paplašinot un meltājot, bet varbūt es varu ieraudzīt vēl kādu dziļāku, vēl kādu plašāku mērogu, kurā tas drausmīgais notikums tomēr man ir vērtīgs. Ja? Tātad cilvēki ir mēģinājuši to jēgu izveidot un to skaidrojumu, kurš atsaucās cita starpā uz šo lielo mērogu, uz šo dievišķo, to tad mēs saucam par teoloģiju, jo teoloģija ir raksturīga visām reliģijām, ne tikai kristietībai, ir kristīgā teoloģija, bet ir islam teoloģija, faktiski ir hinduismu teoloģija un tā tālāk. Visur, kur tiek runāts par dievišķā jēdziena, mēs varam sacīt, tur tiek viennozīmīgi runāts par teoloģiju. Un pat tāda interesanta lieta kā ateisms, kurš tātad ļoti karēvīgi saka, ka dieva nav, kaut kādā ziņā arī teoloģija, tāpēc, ka viņš nodarbojas ar jautājumu par dievu, tikai nu, cītīgi noliedzot to. Nu lūk, un tāpēc es uzskatu, ka tātad reliģija nekur nepazudīs, tāpēc, ka nekur jau nepazūd šie mūsu lielie jautājumi, un nekur nepazūd nepieciešamība pārspēt to konkrēto sīko mērogu, kurā es sevi šobrīd atrodu. Vai ļoti smalkos vārdos izsakoties, mūsos visos ir šī nepieciešamība pēc transcendences, pēc tā, kas pārsniedz mani, ka es ieraugu sevi kā daļu no kaut kā lielāka. Kā es to lielāko saucu? Es viņu varu saukt par dabu, es viņu varu saukt par dievu, bet principā, ja tu paskatīties, ko tad tu vienā vai otrā gadījumā saproti ar šo iedzinu daba vai dievs, tad bieži vien tur būs absolūti līdzīgas lietas. Un tas nozīmē, ka es vienkārši citiem burtiem, citām skaņām esmu apzīmējis būtībā to pašu. Tātad es esmu mēģinājis savu dzīvi saprast, veidojot kopainu, veidojot to lielo kopainu. Nu, lūk. Un es vēl gribētu sacīt, ka kāpēc arī tas temats bija par to vai par Dievu var pateikt kaut ko jaunu. Un ziniet, kāda man īsa atbilde ir? Baigi grūti par Dievu ir pateikt kaut ko jaunu.
tā iemesla dēļ, ka par šiem 20 un vairāk gadsimtiem kopš kristietība pastāv, un plus vēl pierēķināsim klāt antīko laiku grieķu filozofus, pierēķināsim klāt Indijas un senās Ķīnas filozofiskās sistēmas. Un mēs atklāsim, ka tur ir apskatīti ļoti dažādi veidi, kā pasauli skaidrot. Un savā ziņā tas ir nemitīgs cilvēku mēģinājums atrast kaut kādu optimālu veidu, optimālu modeli, nu, kas būtu patiesi, kas varētu tiešām atbildēt uz jautājumiem, kas nebūtu tāds īslaicīgs. Un, ja mēs tā paskatāmies, tad es jums teikšu tā, godīgi sakot, tur ir tik daudz viskaut kā, ka mūsu problēma ir, ka mēs to visu, kas ir ticis ļoti precīzi aprakstīts un noformulēts savā laikā, vienkārši nezinām. Un tad mums liekas, vāu, mums ir jāizgudro kaut kas jauns. Mums tagad ir 21. Gadsimts. Nekad, nekad, nekad cilvēki nav aizdomājušies par tādu jautājumu, ka varbūt Dieva nav. Nu, jebkuram antīkās filozofijas pārstāvim būtu tanī brīdī jāsāk skaļi smieties un jāsaka, mīļais draugs, nu tu bišķiņ palasi kaut ko no kultūras vēstures, jo mēs to pirms 3000 gadiem jau cītīgi rakstījām un teicām. Nu labi, es sajaucu mazliet chronoloģiju, bet nu, pirms kristietības. Un mēs sapratīsim vienu, ka šie jautājumi ir tikuši dažādi atbildēti. Bet kur ir problēma? Problēma ir tajā, ko Kaspars jau mazliet pieminēja, ka mūsu izpratne par pasauli mainās. Es pat lietošu tiešām šo vārdu mainās, tādā ziņā, ka viņi it kā kļūst detalizētāk, bet reizē ik pa brīdi mēs pilnīgi no jauna sākam saprast to, ko mēs it kā jau zinājām. Tas ir tas slavenais teiciens, ka nezinu, tur fizikā, piemēram, ir paradigma maiņa, ja, ka mēs skaidrojām pasauli vienā veidā un pēkšņi viņa tiek skaidrot pavisam savādāk. Bet kas ir ļoti interesanti, un lūdzu, to mums ir jāsaprot, ka cauri vēsturei, cauri mūsu dzīvei, pat arī mums kā indivīdiem, patskatoties uz savu dzīvi, mēs redzēsim, ka dažādos posmos mums ir bijušas dažādas vajadzības, ir bijuši dažādi, kā lai pasaka, akcenti vai aktualitātes tajā, kā es par pasauli domāju. Un es jums tikai vienu piemēru pateikšu, ko jūs saprotat, par ko es domāju. Piemēram, ir situācijas, kurās cilvēka dzīvē iestājās tāda rutīna, kur visiem viss jau ir skaidrs un zināms, mums priekšiem ir, nezinu, padomju režīms, tur visas atbildes ir uzrakstītas, reiz par visiem visām reizēm visi lielie filozofiskie jautājumi ir atbildēti, mums atliek vienkārši to atkārtot. Un tanī brīdī cilvēki reliģiju saskata kā brīnišķīgāko iespēju ienest tajā visā kaut ko jaunu. Mēs ilgojamies pēc tā, ka tas mūsu šaurais plakanais skatījums, kas mums jau nedara, jo viņš ir izsmēlis sevi, ka viņš tik tādu papildināts ar kaut ko jaunu. Kādos citos brīžos, un es domāju, ka tas ir viens no brīžiem, kuriem mēs šobrīd strauji tuvojamies, pārmaiņas sabiedrībā notiek tik daudz. Tur ir tik daudz viskaut kā jauna, tas ir jauns un tas ir jauns un tādas pārmaiņas un šādas pārmaiņas, ka cilvēki saka, bet kur man būs kaut kāda stabilitāte zem kājām, kur man būs kaut kāda drošība tajā, ka šķiet es vispār vairs neko nezinu un neviens vairs neko nezinu un tā kā tam man dzīvot, jo es nevaru dzīvot ar šo sajūtu, ka es neko nesaprotu un neko nezinu. Un tanī brīdī es vilkšu ārā no reliģijas visu to, kas ir tāds stingrs, konservatīvs, sakārtojošs, precīzs. Tātad mums ir dažādos posmos bijušas dažādas vajadzības. Un šie akcenti mēdz mainīties. Un tāpēc es aicinātu saprast vēlreiz to, ka ļoti daudzas idejas, kuras mēs droši vien arī citas starpā varbūt vēlāk apskatīsim, viņas izklausās svaigas un ir daudzajādā ziņā svaigas, bet tai pašā laikā, godīgi sakot, visticamāk, ka viņas jau iepriekšējos periodos ir tikušas apskatītas. Un tā mūsu problēma ir tā, ka kristietība, kura perfekti varbūt atbilda tai situācijai, kāda bija tur 16. Gadsimtā vai 19. Gadsimtā, kā cilvēki tobrīd jutās, kā viņi tobrīd domāja, kas viņiem likās labs veids, kā saprast Dievu, labs veids, kā saprast savus dzīves jēgu. Šobrīd, 21. Gadsimtā, tā situācija pamainīsies. Un tas nenozīmē, ka mums tagad ir jāizgudro jauna kristietība. Gluži otrādi. Es vēlreiz atkārtošu. Ja mēs palasīsim dažus labus baznīcas tēvu tekstus,
kuri rakstīja 2., 3., 4. Gadsimtā. Mēs būsim pārsteigti par to, cik tās idejas ir īstenībā ļoti svaigas. Un pirmajā brīdī mums izklausīsies pilnīgi radikāli jaunas. Kaut gan patiesībā viņi jau par to visu savā laikā ir rakstījuši. Ja? Un tas, kas tātad mums ir jāsaprot, es domāju, ka reliģija ir tāds dzīves process, kur cilvēki mēģina tikt galā ar savu dzīvi, viņi mēģina saprast, kas mēs esam, kā man pastāvēt šajā pasaulē, un katrai reliģijai ir viņas teoloģija. Un šī teoloģija, tātad šis skaidrojums par pasauli, mēdz mainīties, bet nevis tā fundamentāli, bet mēdz mainīties tieši akcentu ziņā. Un ja mēs nemainamies, tad notiek viena problēma. Mums ir stāsts, kuram mēs neticām. Nu, tādā nozīmē, ka ne, nu, mēs zinām to formulu, bet mans jautājums ir pavisam cits. Nu, piemēram, godīgi sakot, es domāju, ka lielākā daļa no mūsdienu cilvēkiem, piemēram, galīgi nav nodarbināta ar jautājumu, kas ar mani notiks pēc nāves. Jā, atsevišķos brīžos, bet lielākoties mēs gribam saprast, ko man darīt ar to dzīvi, kurā es esmu šeit. Un tas ir tāpēc, ka mēs dzīvojam salīdzinoši normālu dzīvi, mēs dzīvojam ilgus gadus, mums tur ir daudz ko darīt, mēs varam atļauties domāt par to, ko mēs gribam no sevis izveidot. Ja, piemēram, mūsu dzīve būtu tik īsa, kā tas bija viduslaikos, ja mūsu dzīve būtu tāda, kuru katru mirkli varētu vienkārši kāds izvilkt zobenu un mums nogriezt galvu, tad tanī brīdī mēs koncentrētos uz pavisam citiem jautājumiem, ja mēs saprastu, ka uz šo dzīvi koncentrēties vienkārši nav īpaši jēgas. Vai tas nozīmē, ka nav jādomā par dzīvi pēc nāves šodienas cilvēkam? Vai tas nozīmē, ka viduslaika cilvēki neko neteica par to, ko ticība nozīmē dzīves laikā? Protams, ne. Un es tāpēc domāju, ka viens no mūsdienu lielajiem izaicinājumiem, kāpēc par Dievu ir jāmēģina runāt, ir nevis, ka mēs tagad, vēlreiz atkārtošu, pirmo reizi izliksimies, ka mēs izgudojam velosipēdu pilnīgi no jauna, bet mums ir jābūt dzirdīgiem iepratī tam, kas apkārt notiek, lai tas mūsu skaidrojums patiešām spētu to mūsu pieredzi savākt kopā, lai tas tiešām spētu mums tās atbildes dot, un kas ir pats galvenais, lai mēs būtu uzticīgi tai pasaules izjūtai un tām atbildēm, kas citas starpā, piemēram, ienāca šajā pasaulē caur Jēzu. Un tas ir tas, ko es arī saviem studentiem Luther akadēmijā savukārt vienmēr esmu sacījis. Ja tu gribi būt patiesi konservatīvs, tev ir nepārtraukti jāmainās. Tev ir nepārtraukti jāmaina valoda, kurā tu runā. Kāpēc? Tāpēc, ka lielais kultūras kuģis, lielā kultūras plūsma mainās. Cilvēki sāk runāt savādāk, viņi tos vecos vārdus saprot savādāk. Ja tu tagad vienkārši runā tā kā 16. Gadsimtā, tad tu nerunā tā, respektīvi, cilvēki tevi nedzird un nesaprot tā, kā viņi dzirdēja šo valodu 16. Gadsimtā. Tagad viņi skatās uz tevi un brīnās. Tas ir tā kā, piemēram, nu es nezinu, teiksim, iedomājieties, ka ir kaut kāds tur mācītājs vai labāk paņemsim kādu citu profesiju, nezinu, tur ugundzēsējs vai policists vai tiesnesis, piemēram, vai ne. Un atkal, nu, runāsim par tērpiem, man patīk tēmi par tērpiem, vai ne. Nu, ja teiksim, viens mūsdienu militārists, viens mūsdienu kareivis iet par Rīgas centru, piemēram, piekāris šķēpu paņēmis rokā un vairogu, vai ne, un viņš teikt, es pārstāvu Latvijas armiju un es rūpējos par mūsu drošību. Mēs domāt, interesanti doma, vai, piemēram, kāds ģenerālis atbraukt uz pie valsts prezidentu zirga atjātu, baltā, lielā zirga, jo viņš ir dzirdējis, ka kādreiz ģenerāļa jāja uz zirga. Un tas bija viņu status, jo pārējie tur uz tādiem maziem kaut kādiem ezelīšiem, kleperīšiem, viņš brauca uz zirgu. Bet ja šodien viens NATO ģenerālis atjāja uz zirgu, uz NATO sanāksmi, tad pārējie uz viņu neskatās kā uz normālu cilvēku. Viņš atbrauca ar Mercedesu. Un kāds var teikt, paklau, bet tu tagad brauc ar Mercedes, bet mūsu senči nekad nebrauc ar Mercedes. Tu esi nodevis mūsu principus. Latvijas armija tikai un vienīgi brauc ar zirgiem, un ja principā Latvijas armijā nav kārtīga kavalērija, tad viņi nav spējīgi aizstāvēt mūsu Latvijas robežas. Un tas ir tas stāsts. Ja tu gribi būt uzticīgs īstajam uzdevumam,
tev šobrīd ir jālieto citi instrumenti, cita valoda, jātērpjas citos vārdos, citus ieročus jālieto. Un tieši tad tu esi vēl ar vien tas pats, kas tu biji. Ja nē, tad tu esi tāds pagātnes muzeja eksponāts. Kas principā ir ļoti interesanti. Jūs saprat, tad ir cilvēki, kas nodarbojās ar senajām cīņām, vai ne, viņi tu taisa turnīrus un tā tālāk. Tas vienmēr būs tāds interesants bizness un izklaides veids, bet tā būs niša. Cilvēki ar zobeniem rokās Latviju nenosargās pret mūsdienu militāriem izaicinājumiem. Tieši tāpat cilvēki ar 16. Gadsimta valodu nepalīdzēs efektīvi šodienas cilvēkam atbildēt uz viņa eksistenciāliem jautājumiem. Tāpēc, ka tai valodai ir jābūt, kā tu pareizi sacīji, manuprāt, tādam starpposmam starp šo mūsu pieredzi, šo mūsu dabisko pieredzi un starp to, ko mēs zinām un to, kā mēs to visu varam sasiet kopā. Es tev piekrītu, ka ir kaut kāda sarkanā līnija tam, ka tu vari senā kostīmā uz skatuves dziedāt senas dziesmas. Un tas varbūt kādas uzrunā, un daži pat dziedu līdz, bet ja tas, ko tu uz tā skatuves dari tajā senajā kostīmā un to seno dziesmu dziedot, rezultējās tajā, ka tie skatītāji kļūst ar vien mazāk un mazāk un mazāk, un beigās neviens vairs pat nesaprot, ko tu dziedi, tad tā ir tā sarkanā līnija, kur es iedomājos, viens katoļu teologs ir teicis, ka nu, viņš teica daudzas, es droši vien uzticos tam, kā viņš to saka, daudzas dogmas ir atbildes uz zudušiem jautājumiem. Un tad es iedomājos, ka es tev varu piekrist tajā, ka, ne, nu, es iedomājos, protams, ka noteikti ir kaut kāds krājums, kaut kāds zināšana krājums nākotnē, par kuru mēs vēl neko nezinām, un no kura droši vien atklāsies kādas jaunas domas un jaunas idejas par Dievu, bet ļoti daudz, kas atrodās tajos mūsu pašu krājumos, tāpēc, ka tās baznīcas dogmas, kas kļūpa par tādām, tie bija tādi izdzīvošanas modeļi, tās bija tiešām atbildes uz reāliem jautājumiem, kas radās Pāvilam, kas radās helenizētajā kristietībā pirmajos pāris gadsimtos, kas radās 3. vai 4. Gadsimtā, un tie cilvēki formulēja tur kaut kādas dogmas, un tās toreiz bija tā kā teikt, kuvaks uz acs. Bet visā tajā stāstā, taču tas nebija, tur jau nav kāds diriģents, kas to visu pasākumu kaut kā vada, jo tur bija daudz alternatīvas, tur bija daudz citu jautājumu, kas varbūt nebija tik aktuāli. Tur bija dažādas lietas, kas vienkārši palika kaut kur pusceļā, kaut kur cilvēkā izmirsa vēl kaut kas. Un tāpēc man šķiet, ka varbūt tieši arī zināšanas par kristietības vēsturi, zināšanas par Bībeles pētniecību, tas, kas ir paveikts pēdējo 2-3 gadsimtu laikā, mums piepeši atklāja, cik ārkārtīgi daudz vietas ir tajā mūsu pašu bibliotekā, tajā pašu mūsu, teiksim, pēdiņās kristietības arhīvā, kuras kā reiz daudzas no viņām kļūst par ļoti noderīgām atbildēm uz šodienas jautājumiem. Un mums milzīgi ir jābrīnās, ka tu piepeši atrodi, ka tur arī kristietībā kā tāda alternatīva, kā kaut kāds mazs trautiņš, mazs pavedieniņš ir gājušas līdz. Kaut vai tu pieminēji vai ne šo te pēdējos gadsimtos par dominējošu kļuvuši Jēzus nāves interpretāciju, bet taču citas interpretācijas arī ir pastāvējušas paralēli, un ne jau tikai no 19., bet no 9. vai 10. vēl iepriekš kaut kādiem gadsimtiem. Tikai viņas nekad nav dabujušas to vairākumu. Viņas ir kaut kur bijušas alternatīvas, un tagad vai nebūtu tā, ka mums vispār vairs nav nekāda atbilžu uz esošajiem aktuāliem jautājumiem, es domāju, ka mums ir milzīga iespēja tieši to lielo zināšanu dēļ, kas ir radušās, tieši šīs pašākas izpratnes dēļ, atklāt savā kristītībā ārkārtīgi daudz ko jauna, kas kā tu saki, ir bieži vien vecāks, nekā mēs pat varam iedomāties. Tas bija tāds replika. Jā, es tiešām domāju, un es domāju, ka tas ir trakums. No vienas puses mēs esam ļoti izglītoti cilvēki, nu tā mūsdienās par sevi tā vismaz domājam. No otras puses mēs tiešām ļoti daudz ko nezinām,
Un es uzskatu, ka vispār, ja mēs runājam par kristīgo kaut kādu mācību, mums vienmēr ir jāpajautā ne tikai, kas ir ticis noformulēts vai mācīts, bet arī kāpēc, lūk, kas ir bijuši tie jautājumi, kas ir bijis tas fons. Un, piemēram, tā četru soļu kristietība, mēs, Dievs mūs visus ir radījis un noteicis likumus, mēs esam šos likumus pārkāpuši, līdz ar to pelnījuši nāvi, Dievs mūsu vietā nosodīja Jēzu, trīs. Un ceturtais punkts ir, ja tu tici pirmiem trim, tad tu esi glābts, tu paraksties apakšā un tev ir ieejas kāda debesīs. Šī lieta tika izveidot ļoti konkrēti iemeslu dēļ, lai varētu ārkārtīgi vienkārši un tiešām mazliet primitivizēt cilvēkiem pastāstīt, par ko ir runa, vai ne? Un katrs zina, kā tas ir, ka ir sots, ka tu esi kādam kaut ko parādā un ka kāds tavā vietā samaksā. Bet tai pašā laikā, kā, kā Linets sacīja, ja, vismaz 5-6 dažādas interpretācijas bija pazīstamas pirmajos gadsimtos, un ja jūs lasat, piemēram, 4 evaņģēlijas, tad tur vispār nav šīs interpretācijas tādā veidā. Tur vienkārši tiek aprakstīta Jēzus dzīve, līdz pat tam brīdim, ka viņš tiek krustā asists un augšām ceļas. Un līdz ar to mācekļi piedzīvo kaut kādu izmaiņu un transformāciju. Tā kā es tiešām uzskatu, ka mums ir jābūt mazliet drosmīgiem un jāsaprot, ka tie centieni būt konservatīviem un turēties pie šīm gatavajām atbildēm, kas it kā ir darbojušās, kuras ir noslīpētas un kuras var izlasīt grāmatās, viņi no vienas puses, protams, ir ļoti simpātiski. Es negribu to sliktu neko sacīt. Es gribu sacīt, ka tas, protams, ir simpātiski, ka cilvēks grib nepazaudēt kaut kādu kodolu. Bet tas jautājums ir, ka, lai tu to kodolu nepazaudētu, tev viņš ir jāsaprot, tev ir jātiek mazliet aiz tiem vārdiem, un tad tu vari to pārinterpretēt iespējams pavisam citā veidā. Un es domāju, ka tas, kas reāli notiek šobrīd, tā tad ir nevis, ka mēs gribam šeit putas kultu un kaut kādas jauktas skaidrās atbildes, bet drīzāk mēs gribam sacīt, ka bieži vien tās mūsu atbildes ir tāda plāna kārtiņa. Es ļoti labi atceros arī savu pieredzi kristietības kaut kādos sākuma posmos. Tu saproti, tev tās atbildes it kā ir, bet viņas ir tāda plāna kārtiņa. Un es ļoti, ļoti priecīgs, ka neviens nepajautā tos patiesi būtiskos jautājumus. Paldies Dievam, visi ir nekompetenti. Rezultātā tu esi salīdzinoši kompetentāks par cilvēkiem telpā, un tu vari radīt iespēju, ka visi kārtībā. Bet viņi nezin vienkārši, kur ieurbt. Bet ja viņi zinātu, tad man būtu jāsaka, es nezinu, vai ne? Un bija jāpaiet krietnam laikam, lai es caur lielām kaut kādām arī tādām transformācijām un sagrāvēm nonākt pie tā, ka man liekas, ka es kaut kādas lietas sāku no iekšpuses sajust, kā man svarīgs. Un tagad man ir iespēja to pateikt dažādos vārdos, es zinu, par ko es runāju. Lūk, lūk, un es domāju, ka tas būtu, manuprāt, tas svarīgākais, kam šajos vakaros būtu jānotiek, ka mēs mēģinām saprast, par ko ir runa, ja? Par ko tiešām ir runa attiecīgajā tēmā. Ka tad, kad mēs diskutējam par šo tēmu, lai mums vienkārši nav kaut kādas gatavās atbildes, kā tādas plānas kārtiņas, kā tāds plāns ledus, bet ka mēs patiešām saprotam to būtību, un tad sapratuši to būtību, tad jau mēs varam lietot dažādus jēdzienus, runāt dažādās valodās, lietot dažādas tēlu sistēmas, kuras ir adekvātākas, autentiskākas, labāk mūs uzrunā, bet mēs vismaz saprotam, par ko ir runa. Un tas, kas patiesībā nu, arī kaut kā leģitimizē to mūsu situāciju, ir interesanti, ka, piemēram, reliģiju vēsturē mēs varam redzēt, ka tādas lielas transformācijas reliģijās parasti ir notikušas kaut kādu ļoti nu, realistisku ar cilvēka dzīvi saistītu kaut kādu nacionālu vai globālu kaut kādu katastrofu rezultātā, piemēram, vecā derība, kā mēs viņu pazīstam un kā mēs viņu tā redzam, tas viss stāsts veidojās ļoti lielā ietekmē no tā, ka ebrejs 6.–7. Gadsimtā viņi piedzīvoja šo globālo katastrofu, viņas aizdzina trimdā uz Babiloniju, tā bija tāda pilnīga sabrukums, kur nebija skaidrs, vai šī nācija vispār izdzīvos vai nē. Un viss tā realitāte viņiem lika pārvērtēt to, kas bija līdz šim saprasts un domāts par Dievu, par vēsturi, kas mēs esam, nu, kā mēs ceļamies, kas ir mūsu vērtības. Un tas radīja to veco derību, kādu mēs to pazīstam. Un es domāju, arī kaut vai tas pats rīds, kur kristietība kļuva par impērijai saistošu reliģiju, tur gan bija plusi, gan mīnusi, tas nav stāsts, bet tas
piemēram, šis gadsimts un pagājušais gadsimts, šī gadsimta notikuma, Gulags, Holokausts, viņi ir radījuši milzīgas jautājumus, milzīgas problēmas, ka tas līdzinājais veids, kā mēs par Dievu esam runājuši un domājuši, viņš vienkārši vairs nedarbojās. Un te nemaz nav jābūt, piedzīvojušam holokaustu vai jānokļūst Gulag nometnē. Tu var to piedzīvot bērnu slimnīcas reanimācijas nodaļā, kur tu esi nokļuvis ar savas dzīves kaut kā traģēdiju. Un es, piemēram, domāju, ka tas ir viens no ļoti, ļoti būtiskiem iemesliem, kāpēc mūsdienās kopš 20. Gadsimta vidus vai mazliet vēlāk ir radušies šie te milzīgie jautājumi, uz kuriem vairs nav apmierinošas atbildes. Kur vienkārši tu vairs nevar akceptēt, ka ir kaut kur kāds tāds dievs, kurš ir kaut ko tādu pieļāvs. Vai nu tad šāds kaut kāds dievs nav, vai nu viņš ir absolūti nesaprotams, vai arī ir pilnīgi savādāk par viņu jādomā. Bet mēs gribam domāt par viņu joprojām, mēs gribam joprojām par viņu runāt, un tas maina visu. Mēs vairs nevaram, mēs pat ja kaut kas saiet kopā ar kādām teoloģijas grāmatām vai teologiem, bet tā pati dzīve mums neļauj vairs domāt un attiekties, un kur ne vēl citiem to stāstīt un to visu pārstāvēt. Un tāpēc es domāju, ka mēs esam tādā ļoti interesantā laikā, un tas mūsdienu cilvēks ir tāds ļoti interesanta būtne, kas ir veidojies, un viņš ir, protams, daudz ko zin un ir pieredzējis, un mēs, varbūt, cilvēkiem pašiem nav jāpiedzīvo kaut kādas traģēdijas, un viņi var par to tur savādāk to uzzināt un pieredzēt, bet reliģijai tiešām ir jābūt tam, kas spēj to visu kaut kā sasiet kopā, un es domāju, ka mēs dzīvojam laikmetā, kur reliģija vairs to nespēj. Kaut ko viņi spēj, bet lielās lietas piepešķi jūkārā. Un tad mēs nevaram vienkārši bezatbildīgi noskatīties uz to, bet mums ir kaut kādā veidā, jaunā veidā jāmēģina saprast, kas ir tie pavadieni, kas ir tie diedziņi, kas ir tas, kā to realitāti, kā to dzīvi, kā to pieredzi atkal var sasiet kopā. Protams, piedzīvojot arī zaudējumu, ka mēs vairs nevaram domāt tā, kā mēs domājam pirms 50 vai 100 gadiem. Nu, droši vien ir pienācis kaut kāds brīdis, līdzīgi kā tas ir pasaules vēsturē šad un tad pienācis, kur ir nepieciešama kaut kāda revīzija. Un vai arī tajā ledskapī daudzas vietiņas mums ir ļoti mīļas, un mēs esam tur ielikuši, un mums tas vecēs ļoti labi, taču kādām no viņām ir beidzējis derīguma termiņš. Un tā lieta ir tāda, ka nevis, ja kaut kam ir beidzējis derīguma termiņš, tad mums obligāti ir jāatrod pavisam citu lietu, bet mums ir tu jāieliek svaiga lieta. Un tam, kam ir beidzējis tas termiņš, tas vairs nav derīgs, bet kādreiz tas var būt tas pats, tikai mazliet citos nosacījumos veidojies, mazliet varbūt no kādām citām sastāvdaļām veidots. Varbūt mēs piepaši redzam, ka ir kaut kāda lieta, kura ir tāda recepta, mums nav vienkārši tāds sastāvdaļs. Vecs ēdiens no 1913. Gada mēs vairs nevaram tādu uztaisīt, bet to pašu mēs varam dabūt gatavi ar kaut kādām lietām, kas ir mums rīcībā. Un tas, man liekas, ir ļoti, ļoti būtisks un tāds ceļš tajā. Man liekas, ļoti svarīgi tas, ko tu saki par to pašu holokaustu, jo holokaustā tad bija mērtiecīga vēršanās pret tieši jūdu tautu, un īstenībā lielā mērā jūdu filozofi, jūdu teologi arī bija tie, kas īstenībā izraisīja šīs ļoti lielās pārmaiņas, tieši sacīdami, ka nevis tik daudz, bet mēs nevaram, kā drīzāk mums nevajadzētu to dieva konceptu, veco dieva konceptu, tagad kaut kā tā mierīgi pielāgot tai situācijai. Jo, redziet, vienmēr ir tā, ja atsevišķi cilvēks cieš un pārējie dzīvo, tad ko mēs varam secināt? Dievs ir visvarens, Dievs ir labs, visi kārtībā ar Dievu. Acīm redzot, šis cilvēks
bija kaut ko sliktu izdarījis. Tā kā vecā derībā Ījaba grāmatā viņa draugi sacīja, tas vien, ka tu saki, ka tu neesi neko izdarījis, jau pierāda, ka tu esi lepns, jo īstenībā tu esi grēcīgs. Ja tu nebūtu grēcīgs bijis, tad Dievs tev nebūtu tādu lietu devis. Bet tanī brīdī, kad vesela tauta iet bojā, tad mēs vēl varētu sacīt, nu jā, nu, bet tā ir kaut kāda pagāna tauta, saprotat? Viņi netic tā, kā vajag, viņi neuzskata tā, kā vajag, tāpēc viņi tur cieš un tiek iznīcināti. Un tautas ir iznīcināts arī pirms holokausta ļoti lielā apjomā. Bet tas, ka tie bija cilvēki, kas visu savu dzīvi bija būvējuši uz to, ka ir tas, kurš skatās visam līdzi, un ja mēs esam viņam uzticīgi, tad mums nekā slikta mūsu dzīvē nenotiks. Nekas slikts ar mums nenotiks. Ticība Dievam nozīmē, ka viņš tev pasargās no visām nelaimēm. Tu var aiziet uz jebkuru vēl šodien tādu mazliet, kā lai to nosauc, enerģiskāku kristīgu draudzi. Un tur bieži vien būs cilvēki, kas sacīs, tev tikai vajag ticēt, un viņš svētīs tavas finanses un atgriezīs tev veselību, un viss būs kārtībā. Un ticība Dievam reāli ir tāds barters. Es viņam dodu savu uzticību pretī, viņš man dod to labvēlību. Es visur eju, visur apkārt līst, man virs galvas nelīst. Lūk, tas, es domāju, tas, ko Linārds mēģina pateikt. Ja tā mēs saprotam, par ko ir runa, tad pēc 20. Gadsimta visiem lielajiem notikumiem. Nu, mums ir jābūt ļoti mērtiecīgi tādiem, kas tos, kā tu tur nosauc, kognitīvos procesus, saprāta procesus, mēs mēģinām atslēgt. Un mēs sakam, viss rāda, ka tā nav, bet es vienalga ticēšu, ka tā ir, jo man vienkārši ir izdevīgi ticēt, ka tā ir. Tad, lūk, kas vispār ir ticība Dievam? Kas ir? Ko nozīmē sekot viņam? Kā tas ir, ka es tomēr saku, es esmu kristietis, bet nesaprotu to kā tādu garantiju pret visādām nelaimēm. Bet tad, ko man darīt ar visiem tiem Bībeles tekstiem, kas runā par Dieva svētību? Ko man darīt ar to konceptu, ka ir tas, kurš ir visu radījis un ka tas ir labs? Tie ir tie jautājumi. Un mēs varam, protams, viņus ignorēt, un principā pēc kāda laika droši vien mēs arī varbūt, nezinu, aizmirsīsim holokaustu, aizmirsīsim daudzas lietas, un kādiem sāks likties, nē, viss ir kārtībā. Bet tā, kā Linārds teica, nu, agri vai vēl, tu arī savā personiskā līmenī piedzīvos kaut ko, kas tev liks šos jautājumus uzdot. Labi. Tu gribi vēl teikt kaut ko? Pagaidām. Tad mēs varam dot jautājumiem jau laiku. Jo laiks atgādina tēmu, tā tad šovakar ir kalda. Tēma ir viss, kas līdz šim ir runāts. Un tas, kas jūs interesē, bet lielā tēma ir par reliģijas un teoloģijas nozīmi mūsdienu kontekstā, par to, vai par Dievu var pateikt vēl kaut ko jaunu, un kādā nozīmē, un vai mums īstenībā ir jēga runāt par to, ka ir kaut kas savādāk jāsaka. Jo varbūt nav nekas savādāk jāsaka. Varbūt ir tā, kā es jums aprakstīju. Viss kristietība ir 4 punkti. Un tas ir viss. Un tālāk mēs vienkārši dzīvojam un ceram uz Dievu svētību, ka mums finanses būs sakārtotas. Bet varbūt arī nē. Varbūt Jēzus 3 gadus mācīja savus mācekļus, mēģinādams viņam kaut ko iemācīt. Tos 4 punktus nevajag 3 gadus, lai iemācītu. Tas bija šātrāk izdarāms. Bet viņš viņam kaut ko mācīja. Un kas ir tas, ko viņš viņam mācīja? Un varbūt mūsdienu cilvēkam daudz interesantāks ir šis jautājums, nekā tie pārējie. Bet lūdzu. Es varbūt atļaušos tad pamoderēt mazliet jūsu jautājumus, un es redzēju, tur bija pirmais. Jā, labi, mums jautājums ir, mēs esam ļoti vienkārši diskusiju, manuprāt, šķiet būtiskies arī pieminēts, mēs patiešām esam ļoti dažādi, un iespējams kādam, lai tās četrām lietām noticētu, ir bagājuši 14 gadi, un viņš tad ir tūk tam, lai tam noticētu, kādam citam savukārt tiek, un kaut kas ir galīgi, kaut kādā vajag arī kaut kas nav, un nestrātā, un mēs kaut kur ejam. Un ļoti svētīgi, manuprāt, bija tas, ko minēja Kaspars par to, ka tā ir vieta, kurā mēs uzsākam diskusiju un atvaram formātu, ka mēs esam dažādi, un mēs iemācamies sadzirdēt un sākt sarunāties, un tas ir fantastiski šajā laikā, kad mēs esam gudrāk, bet kā jūs vairāk vairāk. Žēl. Mans jautājums īstais līdzīgi bija tā iepriekš. Vai mēs esam tik drosmīgi, ja šāda diskusija jau notiek Latvijā? Vai, nu, es domāju par Latviju šodien.
jeb tā kā Lutera draudze ir tāda padomīga un tos arī ir unikāli. Ir piemērs. Es, jā. Varbūt tikai priekš ieraksta, jo varbūt ka nevar dzirdēt jautājumu. Tātad jautājums par to, vai Lutera draudze ir unikāla un drosmīga uzsākot šādu diskusiju un atverot šādu diskusiju ciklu, vai arī šāda diskusija jau kaut kur notiek. Nu, man jāsaka, es nezinu, ka šāda diskusija kaut kur vēl notiktu ar šādu pieteikumu, ka mēs mēģināsim sistemātiskā veidā iet cauri un rast atbildes, kas būtu piemērotas 21. Gadsimtam. Man gribētos domāt, ka Lutera draudze ir unikāla un drosmīga šajā ziņā. Un es pat atļaušos varbūt sacīt, ka tas ir ne tikai Latvijas kontekstā, bet es atļaušos sacīt, ka tas ir arī pat Eiropas kontekstā. Es domāju, vismaz manas kādas dažas indikācijas rāda, ka pat arī daudz viet Rietuma Eiropā, kur šķiet, nu, literatūras pieejamība, diskusija kultūra, demokrātijas pakāpe, nu, ir daudz lielākā līmenī nekā Latvijā, pat arī tur lielais vairums teologu un mācītāju nebūt, nediskutē par šiem jautājumiem, nebūt, viņus šie jautājumi nenodarbina, un viņi vēl diezgan varbūt mierīgi dzīvo kādās iepriekšējās paradigmās un cenšas izdzīvot. Es domāju, mēs varbūt šeit tā iemesla dēļ, un tas būs mans minējums, tā iemesla dēļ, ka Latvija vispār ir ļoti maza valsts, un jebkura veida tirgus šeit ir ļoti mazs, lai par kādu veidu aktivitātēm mēs runātu, mēs pārmaiņas, es domāju, jūtam daudz spēcīgāk un izteiktāk. Un varbūt arī tas ir iemesls, kāpēc mēs esam nobrieduši šādu veidu diskusiju. Nu, varbūt tādā strukturētā, sistēmiskā veidā, kā piemēram, kā tu teici, Lutera draudze un organizācija un šeit kaut kāda oficiāla vieta, kur tas notiek, tā tiešām visticamākais vēl nekur citur tā nenotiek. Bet pati diskusija, pašai diskusijai ir gan senāka vēsture tajā ziņā, ka nu, 50. 60. Gadi bija tie, kur vispār šie jautājumi aktualizējās, un viņi aktualizējās ļoti radikāli. Un tie teologi, tas pats Pauls Tilviks vai Dorotejs Zēle vai daudz citi teologi, kas arī vēl citi vai ne, kas šobrīd ir dzīvi un kas raksta par, viņi raksta ļoti, ļoti asi par šiem jautājumiem, bet viņi piedara pie ļoti nelielu mazākumu. Tas joprojām ir tāda, tas piedara pie patreizajās kristietības tāda kaut kādas alternatīvas šāda veida diskusija. Bet man šķiet, ka tas vai tāda diskusija vispār, viņa notiek, es tiešām tam gribētu ticēt, ka ļoti daudz cilvēku, pie tam lielākā daļa no viņiem nepiedara baznīcai, ka viņos iekšpusē notiek šī diskusija. Jo piedzīvojot dzīvē dažas lietas, kas pietiekam izkustina tavu iekšējo tādu ticību, ka ir kaut kas tāds, kas tev tad tev tikai jāmāk ar viņu apieties, bet viņš tad tev tur dos to veselību un visu pārējo un arī visu, kas tur vajadzīgs, ko tu gribi. Es domāju, ka ir pietiekam daudz cilvēku, kuros iekšpusē notiek šī diskusija. Un man šķiet, ka varbūt daudz cilvēki ir, kas vēl ir ārpus vispār mūsu voka, kas par šīm lietām ir sākuši domāt. Un tāpēc man liekas, ka varbūt ka šī te mūsu saruna, viņa arī pacels no kaut kādas aizmirstības vai no kaut kādas pelēkās zonas daudz jautājumus un arī varbūt pat kaut kādas daudz citu cilvēku atbūt. Es vēl piebildīšu tikai to, ka es uzskatu, ka diskusija notiek ļoti intensīvi. Viņa, protams, nenotiek varbūt tādā atklātā veidā šeit Latvijā, tāpēc, ka šeit Latvijā teoloģija vispār atrodas bērnu autiņos. Mēs esam tomēr ar ļoti lielām grūtībām, mēs atkopjamies no lielajiem pārāvumiem, kas mums bija padomju laikā. Un galvenais pārāvums bija tieši tajā, ka teologi šeit Latvijā neatradās intensīvā apritē ar visiem pārējiem. Bet, piemēram, nu, šobrīd Latvijā ļoti pazīstamais Richards Rohrs viennozīmīgi pārstāv, piemēram, kā katoļu baznīcas pārstāvis, šos centienus atrast vārdus,
kā mēs varam runāt par to pašu savādāk un reizē kaut ko mazliet dziļāk saprast. Un es domāju, ka Katoļu baznīcā neviens vien teologs ir tik drosmīgi mēģinājuši dažādas lietas izvirzīt, ka tur brīžiem ir tikuši aizliegt, pēc tam rehabilitēt, pēc tam paziņot, ka te jau vai visiem vajadzētu viņus lasīt. Un tieši tāpat tas ir luterāņu vai protestantu vidē. Šie meklējumi notiek, un tas, kas ir šobrīd, ir divas problēmas. Viena problēma ir tajā, ka sabiedrība ir ļoti sadrumstalota, līdz ar to tieši tā. Tas, ko viens ir atradis, vienu uzrunā, otru neuzrunā. Tā ir viena problēma, un otra problēma ir tā, ka kā tas ir vienmēr bijis. Tajā lielajā, kā Linas teica, cezūras brīdī, kad ir tas pauzīti, tajā lielajā mirklī tur nav vēl skaidrs, nevienam nav līdz galam skaidrs, kurš no tiem formulējumiem vai kura no tām pieejām, teiksim tā, varētu izrādīties vēlāk ļoti dzīvotspējīgi un auglīgi. Un tad, kad tas iegūst to savu piesātinātību, tad bieži vien kā vismaz iepriekšējā vēsturē to rāda, tas aiziet uz orā. Tas ir tāpat kā pirms Luters nāca, bija tur vesela virkne citu cilvēku. Viens tulkoja Bībeli, viens īstenībā sen bija noformulējis taisnošanu ticībā un tā tālāk. Bet bija jāsastājās visiem apstākļiem, plus vēl jāizgudro Gutenberga iespiedu prese, lai tas pēkšņi aizietu. Un tieši tāpat tas ir šeit. Cik daudz mēs zinām par diskusijām Lietuvā, par diskusijām Norvēģijā, par diskusijām Portugālē. Varbūt spāņu valodā kāds teologs visi jau tā ir uzrakstījis, ka mēs visi šeit klātesošie varētu parakstīties. Mēs to vienkārši vēl nezinām. Un tas nozīmē, ka ir vajadzīgs kaut kāds laiks, lai tās lietas tiktu noformulētas un lai tiktu atrastas tās, kas patiešām ir iedarbīgas. Bet es 100% pārstāvu viedokli, ka mūsdienās kristietība ir nenormāli dzīva. Tas nekas, ka Eiropā tur it kā baznīcas ir tukšākas. Nav problēma, tas vienmēr tā bijis. Ik pa brīdim cilvēki pazūd mazāk, tad viņi atkal nāk atpakaļ, viss kārtībā. Tas, kas ir dzīvīgums, ir tieši šī interese, šī vēlēšanās kaut ko noformulēt. Mēs nevis guļam un mums liekas visi kārtībā, tā mēs turpināsim. Nē, visi kaut ko meklē. Viens mēģina to, viens mēģina to, viens mēģina to. Un es esmu pārliecināts, ka beigās dievpalīgi, kā mēs sakam, respektīvi caur to, ka mēs pārliecināsimies, kas darbojās, beigās būs tās lietas, kas dzīvos. Un to izraisa viena no galvenajām mūsdienu cilvēku pazīmēm, proti, ka tas ir kritiski domājošs cilvēks. Un es domāju, ka mūsdienu kristietis ir cilvēks, kurš kritiski domājošs, viņš ir, nu jā, kā kurš, taisnīm, jo mēs esam ļoti, ļoti dažādi, bet es domāju, nu tas mūsdienu kristietis, kas man ir tā, ka tāds, nu, kam mēs gribētu līdzināties, varbūt kaut kā tā, ka tas varētu būt viens cilvēks, kurš atrodās nemitīgās radošās šaubās. Nevis tādās šaubās, kas viss noliec un arogant, un tas tur vairs nedara un tā, bet šaubās, kurās kaut kas dzimst. Tāpēc, piemēram, es domāju, ka viens no mūsdienu kristietības tiem apustuļiem ir tas pats apustuls Toms, vai nekurš gribēja ne tikai uzzināt ka pats, bet viņš gribēja pārliecināties, viņš gribēja pieskarties, viņš gribēja to pieredzēt. Un es domāju, ka tas ir arī kaut kādā ziņā tas virziens, uz kuru mūsdienu kristietība šajā gadsimtā virzās, ka tā nav tikai zināšana kristietība, bet tā ir tā pieredze kristietība, jo cilvēkam mūsdienās interesē ne tikai uzzināt kaut ko jaunu pie tā, ko viņš jau ir uzzinājis, bet pieredzēt. Labi, tur bija vēl. Jā, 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 jā. Man bija jautājums, principā, man ļoti patika tā tēze, ka par to, ka mums jāmaina instrumenti, jāmaina valodu, ka vārdi ir mums šie instrumenti, kas, ko mēs teologi tālāk par to runā, par kristietību. Tas man tā kā liekas koši. Tas ir, un otrs pulses, mums tāpat mums ļoti vecs, cik es zinu, mums ļoti vecs liturgija. Mums ir kaut kādas šīs tradīcijas, un tās lietas, kas tāpat liturģija, mums ir valoda, kas ir vēl bibliskā valoda, kur ir kaut kādā sešvārdu, kas nāk no sengrieķu valodas. Visu šī, un tas man atklāt ar psiholoģisko sajūtu, ka es pasmaņos no kaut kāda avoža, kas ir ļoti dzīvi patiesi. Droši vien es jautājums par to miedarbību, kā mēs mainot tos instrumentus, kā mēs atsijājam to, kas nu arī tādu psiholoģisko komfortu kaut kādā ziņā rada, ka mēs tomēr piedarām pie tās kontinuitātes. Kur ir tas kodols, kas paliek, ko mēs tiešām varam mainīt?
Man pirmā atbilde būtu tieši tajā, ka te ir tas palīdzošais nošķīrums starp jēdzienu reliģija un jēdzienu teoloģija. Un proti, tad, kad mēs runājam lūk par dievkalpojumu kārtību, par to, kā mēs svinam svēto vakarēdienu, par to, ka mēs runājam par šīm darbībām. Es domāju, jā, tā ir liela taisnība. Nevajadzētu mums visu racionalizēt, mums nevajadzētu arī steigties, jo tas, kā es šobrīd redzu pasauli, visticamāk atšķirās no tā, kā es viņu redzēšu vēl pēc kādu laiku. Un līdz ar to nevajadzētu pārāk aizrauties ar ļoti ātrām šo rituālās ārējās daļas tādu reformēšanu. Tas ir iemesls, kādēļ Lutera baznīca, kas ir slavena visā Latvijā, kā nenormāli, es nezinu, liberāli, nezinu kāpēc, bet nu labi. Un rezultātā viņa tiešām pieturās pie tādām liturģijas formām, ko visi sen jau ir nomainījuši. It kā atsaugdamies uz senākām formām, bet reāli izmainījuši. Mēs turamies pie tā, kas bija 90. Gados vēl, ja? Un tā tālāk. Tas nozīmē, ka mainīt lietas vajag no vienas puses lēnām. Bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tur, kur mēs runājam par teoloģiju, kā par pasaules skaidrojumu, kā par mēģinājumu paskaidrot lietas, nu tur mēs nevaram nekā savādāk. Tur mums ir jāiet drosmīgi uz priekšu, mums ir jāmēģina saprast, kas tur ir mēģināts pateikt. Es tiešām esmu pārliecināts, ka arī tajās senajās formulās un dogmās ir liela taisnība, bet viņas prasa pēc ļoti mūsdienīga tāda akcenta, kā to saprast un kā to skaidrot. Tāpēc es pilnīgi piekrītu, ka stāsts nav par to, ka mēs tagad esam vienīgie, tā ir arogants, vienīgie gudrie. Lūk, mēs 21. Gadsimtā, nezinu, tāpēc, ka mēs jau paši nesaprotam kvantu fiziku, bet kāds esot sapratis. Tāpēc es sevi uzskatu par ļoti gudru, un es nu tagad konstruēšu visu no sākuma. Protams, tas ir aroganti. Bet tāpēc laikā atkārtot kaut ko vienkārši, tāpēc, ka mēs atkārtojam, cilvēks jautā, bet kā tas iet kopā, un es izliekos, ka es to nedzētu, to droši vien nevajadzētu darīt. Un te vajadzētu smelt no tiem senajiem un netik senajiem avotiem un saprast, A, kur es novirzos no pamata, B, kur es novirzos no atbildēm, kas derēja 19. 18. Gadsimtā. Jo, piemēram, šis pats manas pieminētā četru soļu kristietība, viņa, Čārlis Hočs, viens no pirmajiem teologiem, kas tieši tādā veidā to noformulēja, ka tas ir vietnieciskais tāds sodīšanas pasākums, tā laika cilvēkiem tas bija skaidrs. Nu, kas ir tiesas uzdevums? Sodīt vainīgos. Bet tā, ka tu mūsdienu cilvēkam tā pajautā, tad viņam, ok, varbūt tiesas uzdevums tāds ir, bet īstenībā viņš nepiekritīs, ka, piemēram, ja mēs tiesājam slepkavu, tad tiesnesis teiktu, nu, slepkavība ir pelnījusi, nezinu, lielu sodu, nāves sodu, ja? Nu, kāds jāsota nāvi? Nu, piesakās kāds, ā, tu, nu, tad mēs tevi nošausim. Nu, mūsu izpratni ir kā? Nu, taisnīgi ir sodīt to, kas ir vainīgs. Un tikai... Tu nevari viņa vietā sodīt kādu citu un to saukt par taisnību. Tad kādā veidā tu vari nosodīt Jēzu uz nāvi un sacīt, ka tā ir taisnība. Un otrkārt, ja tā tiešām ir, ka tu viņu esi nosodījis uz nāvi, lai nevajadzētu sodīt to otru, tad par kādu žēlistību tu runā? Tad kādā nozīmē Dievs ir žēlsirdīgs, ja viņš ir reāli... Vienalga atņem to dzīvi, tad jau tur nav runa, tad vispār ejam vienkārši ar pretenzijām pie viņa, tāpēc, ka viss ir izdarīts. Nu, es vienkārši ilustrēju to kā piemēru, ka katrā gadījumā un katrā situācijā mums, protams, ir jāizvērtē tas, kā mēs pret lietām attiecamies, bet mums ir jādzird jautājumu un jāmēģina mūsdienīgi uz tiem atbildēt. Ja, tā bija tikai ilustrācija, neiedzīvināsimies konkrētajā ilustrācijā. Tur bija pašu tekstu, vai tur nav arī kaut kādu risinājumu.
runa ir par Bībeles tekstu. Es domāju, ka jā, pastāv zinām spriedze starp Bībeles tekstu, tā interpretācijām un mūsdienu cilvēka uztveri un izpratni par lietām. Es domāju, es sacītu, ka tur jums ir taisnība, ka spriedze pastāv visos šajos savstarpējos rādītājos, jo neizbēgami arī teksts ir radies konkrētā vēsturiskā laikā, konkrētā vēsturiskā kontekstā un neizbēgami atspoguļo konkrētus uzskatus, turklāt dažāda veida uzskatus visdažādākajās dzīves jomās. Atkal tikai ilustratīvs piemērs, nedz apustulim Pāvilam, nedz vēl jau vairāk vecās derības autoriem, ne par mati tiesu problemātiska nelikās, piemēram, verdzība. Un verdzība kā sociāla iekārta, kā sociāls, teiksim, tāds iedibinājums, ir antīkajā pasaulē absolūta norma. Bet mūsdienu pasaulē, ja es jums ieteiktu turēt mājās vergu, lai viņš jums mazgā traukus vai drēbes, mēs uzskatītu šādu ieteikumu par vienkārši ārprātību. Ja? Līdz ar to, tas ir tas jautājums par valodu, par tekstu un par lietas būtību. Un tur es redzu šos abus jautājumus nosīt līdzīgus, ka lai saprastu, kur ir tā robeža un atrastu to optimālo risinājumu tai valodai, mums ir jāmēģina saprast lietas būtību. Kas ir mēģināts pateikt tajā tekstā? Ko, kāda veida realitāti autori ir vēlējušies aprakstīt un pateikt? Kāda veida pieredze viņi ir vēlējušies aprakstīt un pateikt? Un tad, kad to mēs spējam saprast, nu tad jau droši vien piemeklēt arī izteiksmīgākos vārdus vai atbilstošākos jēdzienus vai konceptus, tas jau būs jau daudz vienkāršāk un vieglāk. Ne, jā, es tikai gribētu sacīt, ka es tomēr esmu arī lielās pārliecībā, ka teksts kā tāds neko nevar izdarīt. Vienmēr ir jautājums par viņa lietojumu, par viņa interpretēšanu. Līdz ar to faktiski bieži vien atsauci uz tiem pašiem senākajiem tekstiem tiek vienkārši lietots kā viens no argumentiem, kas ir ļoti vērā ņemams un ļoti nozīmīgs arguments, bet tas ir tikai viens no argumentiem. Un vienmēr atcerēsimies, ka ja es tagad sacīšu, ka es tagad sākšu dzīvot pēc 4. Gadsimta tekstiem, tā ir pilnīga utopija. Tāpēc, ka es neesmu dzīvojis 4. Gadsimtā, es nezinu, ko viņi tur īstenībā domāja. Es varu mēģināt, jebkura rekonstrukcija ir konstrukcija. Tātad jebkura pretenzija, ka es tagad viennozīmīgi pateikšu, ko attiecīgais teksts gribēja pateikt, ir diezgan slidena lieta. Ar to es negribu sacīt, ka kristietībai trūkst pamata. Bet es gribu sacīt, ka viņas pamats nav kaut kādā tādā pašsaprotamībā, bet viņas pamats ir tieši tajā, ka mums ir kaut kāda kopīga izjūta, kā tas grozs turās kopā. Kādā veidā tās lietas vienu otru papildina. Tas ir sarežģīts temats, ko jūs paceļat, bet es tikai gribētu sacīt, ka iedomāties, ka kāds 21. Gadsimtā var vienkārši paņemt Bībeles tekstu un pateikt, es viņu saprotu tā, kā tur ir rakstīts, un tāpēc es nokritizēšu visus pārējos, kas jūs kļūdaties. Jo es lasu Bībeli, tad man tādam cilvēkam jāatgādina, ka Bībeli lasa arī pilnīgi visi pārējie teologi. Un viņi izdara savus apgalvojumus ne tāpēc, ka viņi nezinātu šos tekstus, bet tieši tāpēc, ka viņi saskata kā dažādi iespējami skaidrojami. Un pie tam pats teksts jau atspoguļo tikai to, ko ir tas rakstītājs saprats. Teksts ir radies, visi Bībeles teksti ir radušies ar diezgan lielu laiku atstarpu. Attiecībā uz tiem notikumiem, attiecībā uz tām pieredzēm, par kurām viņi runā. Tie teksti paši jau ir interpretācija tam, kas tur ir bijis reāls un īsts. Bet jā, es tikai gribu atgādināt, ka arī tēma par Bībeli, par šo tekstu būs atsevišķa tēma jā. Kādā no šiem vakariem. Šobrīd izskatās, jau ir mums jābeidz, vai nu mēs aizrāvāmies, vai nu kā,
bet... Vai jūs? Vai jūs aizrāvāties klausoties mūsos, ja? Bet mums patiesībā šovakar ir jābeidz ar īsu lūkšanu, droši vien kolēģis sacīs. Mēs šoreiz beigsim vienkārši ar īsu lūkšanu, atvainojiet tie, kas gribējāt vēl meditēt. Mēs turpmāk sevi disciplinēsim. Mums nebūs ievada daļas par to, ko mēs vispār gribam darīt. Kas mēs esam, līdz ar to mēs ķersimies operatīvā klāt. Un turpmāk būs tiešām tā, mēs tajā pusotrā stundā strikt iekļaujamies, varbūt pat bišķi ātrāk. Un apmēram 15 minūtes vēl būs tas klusuma laiks un iespēja meditēt, bet šovakar priekšlikums ir noslēgt. Un tad mēs... Vai jūs varat mums iezīmēt nākamās tikšanās tēmu? Par ko mēs kopīgi tad gribam domāt uz nākamo reizi? Nu, es vēl ar vienu aicinātu tomēr... Ko? Nē, es vēl ar vienu aicinātu turpināt būtībā šīs dienas tēmu un jā, uzdot to lielo jautājumu, kas ir tas, par ko mēs runājam? Kas ir Dievs? Kas ir tas, ko mēs saprotam? Jā. Tēma par Dievu. Jā. Jā, par Dievu. Nu, tad tur jāreikinās ar... Trim stundām. Domāju. Arī tur mums droši vien meditēt nesanāk. Labi, paldies, draugi. Noslēdzam ar... Lūkšanas.